Re, viss ēters ir te! Darba attiecības pēc 15. novembra varēs turpināt otro poti saņēmušie darbinieki, kuriem vēl nebūs vakcinācijas certifikāta. Tā vienojušies koalīcijas partneri. Šādu risinājumu atbalsta arī veselības ministrija. Atsevišķs regulējums būs paredzēts personām, kuras iesākušas vakcināciju. Šī regulējuma mērķis ir bijis panākt to, ka cilvēki izdara šo izvēli vakcinēties. Un īpaši tie cilvēki, kas būs jau izdarījuši visu, proti ieguvuši divas vakcīnas, bet vēl tikai gaida brīdi, kad spēkā stājās certifikāts atpazīšanai par to, ka šī vakcīna strādā 15 dienas pēc otrās vakcīnas. Tur viennozīmīgi ir arī veselības ministrijas pozīcija un valdības partneru pozīcija, kad ir jānāk pretī un jāļauj cilvēkiem turpināt darba attiecības. Protams, tas ir pilnīgi loģiski un nav jāatstādīt no darba.